Re, viss ēters ir te! Arvien reālākas aprīses gūst iespēju nodot atpakaļ ar dzērienu iegādāto plasmasas pudeli, saņemot par to atpakaļ naudu. Saimā grozījuma likumā, kas paredz ieviest tā saucamo iepakojuma depozīta sistēmu, tuvojas galīgajam lasījumam. Tiesa pirms pēdējā lasījuma ir iesniegtais priekšlikuma skaits vairāk nekā 80 ir līdz domāt par tiešām centieniem kavēt depozīta sistēmas ieviešanu. Nu, par to vairāk mēs jautāsim atbildīgās Saimas tautsaimniecības komisijas vadītājiem Jānim Vitenbergam. Labrīt. Labrīt. Jūs sacījāt, ka jums tādas aizdomas ir bijušas par centieniem nu, tā kā izgāst parlamentā iepakojuma depozīta sistēmas ieviešanu. Vai pats par sevi lielais priekšlikuma skaits jau uz to norāda vai kādas citas pazīmes? Jā, jo par depozīta sistēmu jau Latvijā tiek runāts vairāk kā 15 gadus un līdz šim šī sistēma nav ieviesta. Un arī šobrīd skatot komisijā šos likumprojektu lasījums, tad uz otro likumprojektu skatījumu bija saņemta tikai 6 priešlikumi, kas liecināja, ka viss ir kārtībā, turpinam iet priekš, taču uz trešo lasījumu mēs saņēmām 80 priešlikumus, pat vairāk kā 80, viņi tika visi tā kā sabērti vienā spainī, un tad arī tādu samudžinātu likumprojektu mēs arī skatījām. Bet izcheksējāt no spaiņa ārā kaut ko vērtīgu, derīgu vai nu, tā lielākā lietišam arī izrādījās? Tā kā pat tukšo vairāk torpedēlo šeit. Nē, darbs un diskusija bija diezgan ilga un veltījām vairākas sēdes un šodien tad ir jāpabeidz jāsaliek punktu zi. Juridiskais birojs kopā ar atbildīgo ministriju veiks precizējums un ceru, ka nākamā ceturtdiena saimā jau saimā atbalstīs šo. No kā nāca vislielākais priekšlikuma skaits? Bija dažādi, bija ļoti daudz deputāti iesnieguši, tai skaitā arī atkrituma nozares priekšlikums, kā arī atbildīgā ministrija veikus precizējums. Jā, vai ja jūs sakat, ka jums ir tomēr aizdomas par centieniem izgāzt iepakojumu depozīta sistēmas ieviešanu, vai jums ir arī aizdomas, par ko liecina jūs novērojumi, kurš ir ieinteresēts izgāzt? Atkrituma nozare nav slēpus arī to, ka iepriekš viņi bija ļoti krasi pret depozīta sistēmu un kritizēja to un arī sabiedrības medijas, sabiedrisko mediju spēku, tā, ka centās parādīt, ka šī sistēma nav vajadzīga un nav ieviešama, tad šobrīd viņi nedaudz pamainīja šo savu redzēju. Tā pagaidiet, kā ar sabiedrisko mediju spēku? Nē, nu tā doma, ko pauda sabiedrībai, nu visu laiku jau ir tā jau ir noteikti šo te uzņēmēju domu, ko viņi pauda, ne? Noteikti arī gribētu uzsvert to, ka liela daļa sabiedrības atbalsta depozīta sistēmu, jo tā ir ideja, šī vēlme glābt dabu, palīdzēt, tā ir izsināt vidas problēmas, taču nu, šai nozarei šī ir biznesa ideja un tie ir pavisam citi mērķi. Savukārt, ja mēs runājam par nu, to pašu atkritumu apsaimniekotāju minēto argumentu par sistēmas dārdzību, kas arī ir vairāk daudz diskutēts, vai ir jau tad aplēsti tad finansiālie rāmji, arī es domāju komisijā par to diskutēts, cik tad beigās izmaksātu šīs sistēmas ieviešana pēc jaunākajiem atsvaidzinātajiem skaitļiem un cik daudz no tā visa tad pārceļas tieši uz pircēju. Šeit es gribētu uzsvērt to, ka ražotāji ir nākuši ar savu iniciatīvu investēt šajā sistēmā, kas iepriekš līdz šim nebija izskanējusi, ka būtībā viņi nāk ar savu naudu ieviešot šo sistēmu. Un nu, par to dārdzību mums ir nepieciešams izvērtēt un atlasīt šo operatoru, kas būs viens no pirmajiem soļiem lielajiem, kad notiks konkurss, un tad arī pēc operātora izvēles un pēc tā, kad viņi būs izvēlējušies šīs iekārtas, ar kuras turpinājumā tā kā apsaimniekos un ar kuru palīdzību mēs ieviesīsim šo sistēmu, tad es domāju, par kaut kādu summu mēs varētu runāt. Šobrīd tas ir tikai spekulācijas. Bet šobrīd ir kaut kādas vismaz aplēsni. Cik tad tas īsti mums ir? Nē, cik man būs jāmaksā dārgāk par to dzēriena pudelīti, ko es nopirkšu veikalā? Arī cenā būs parādīta, būs depozīta sistēma šī maksa, kas būs 10 centi, un tad tās tekošās izmaksas par tām šobrīd arī mēs vēl tikai tas ir zināms, 10 centi par vienu PET pudeli. Jā, tā mēs šobrīd runājam. Tirgotāji gan arī ar Henriku Zanusevičs, kad runājām, viņš norāda uz to, ka tomēr kaut kādi vismaz 3 centi tas sadārdzinājums ārpus pašas atgūstamās naudas varētu jā, būt. Jā, tas varētu būt. Jā. Gan ar tirdzniecības platībām, kas ir pielāgojamas likumiski, gan ar saistībā ar šiem automātiem. Kā jūs vispār saskatāt, cik daudz, nu, cik varētu būt tā vēl iekšējā, vēl pretestība ieviešanas gaitā? Nu, taisnīgs labad jāsaka, arī šobrīd mēs jau kaut ko maksājam par šo taru, par kuru mēs nerunājam, bet ražotājs jau cenā, ja viņi tāpat pieliek, jo lai pēc tam arī, nu, kā alas ražotāji varētu atgūt pudeles. Bet, nu, jebkurā gadījumā par automātu uzstādīšanu ja runājam sīkāk, tad vai tie būtu vietējie šo automātu ražotāji,
vai tomēr arī ārzemi, jo tur arī tādas atsevišķas diskusijas par to, vai mēs dodam iespēju vietējiem uzņēmējiem ar šiem depozīta automātiem. Es uzskatu, ka tiem noteikti vajadzētu būt vietējiem uzņēmumiem, jo viņi ir pierādījuši īsā laikā radošos prototipus, kas būtībā ir ļoti moderni, pat inovatīvāki kā kaimiņu valstīs un kā šobrīd redzētie, un viņiem noteikti ir jādod iespēju, jo kā ir skaidrs, ka arī citas valsts, kas šobrīd vēl nav ieviesuši depozīta sistēmu, Eiropas Savienības valsts noteikti to darīs, un tad šī būtu tā mūsu eksporta prece, kas veiksmīgi strādājot Latvijā, varētu arī tikt eksportēt uz citām valstīm. No otras puses skaidrs, ka tas būs liels iepirkums. Nu, tāds vērienīgs, naudīgs iepirkums, vai ne? Šīs sistēmas ieviešana. Jā. Nu, un daudz ir runāts arī par to, ka lai veicinātu tieši konkurenci un lai nepieļautu, piemēram, iespējams, kad monopola, karteļa un tam līdzīgi veidošanos, ka šie lielie iepirkumi maksimāli būtu jāmēģina tos īstenot arī starptautiski. Jūs nostājāt? Protams, bet arī redzam, ka šobrīd būtībā iepirkumos dominē monopols un Lietuvā un Igaunijā šī ir viena norvēģa kompānija, kas ieviesuši šos aprāts. Nu, es būtu priecīgāks, ja Latvijā mēs varētu lepoties ar savām iekārtām tomēr, jo vīri ir pierādījuši, rokas atlocījuši, strādājuši un parādījuši tik īsā laikā, nezinot pat spēles noteikumus, kā izsīšies šī sistēma, radījuši jau konkrētu mašīnu, kas nu, manā uzturē laikās iespēju. Pat vairākas kompānijas. Nu, droši vien arī tur būs vēl sava lobija cīņa. Divos vārdos pašās beigās vienkārši cilvēkiem. Tad ko paredz pašreizējā sistēma? Pudeles? Citi iepakojumi? Par kādu mēs runājam par to izejas materiālu? Vēl par precīzi deliģējumu tiks lemts ministra kabineta noteikumos, bet šobrīd mēs varam runāt par PET pudelēm, skārdu šīm bunžām un stiklu pudelēm dzērienu iepakojumiem. Ar iespēju to? Paplašināt noteikti uz to vajag tiekties un nevajag akmeni iecirst šo šobrīdējo dalījumu. Noteikti ir jāiet tālāk un ar laiku viņu jāpaplašina. Bet šobrīd ieviesīsim pēc 15 gadiem un tas būs liels iegūms mūsu sabiedrībai. Paldies par sarunu šobrīd. Paldies.